Ceļojumu pa Kurzemes pērli mēs sāksim ar brīvostas apmeklējumu. Jau kopš sendienām Ventspils sava izdevīgā geogrāfiskā novietojuma un neaizsalstošās ostas dēļ bija kā svarīgs austrumu rietumu tirdzniecības koridors. Zināmā mērā šī iemesla dēļ pilsēta arī šodien ir pievilcīga investoriem un uzņēmējiem. Par to nešaubīgi liecina arvien pieaugošie statistikas dati un rādītāji. 10 gadu griezumā eksporta apjomi ir palielinājušies teju 20 reizes. Taču, neraugoties uz šīm tendencēm, Ventspils brīvostas teritorijā joprojām ir daudz brīvo zemju platību. Pirms 10 gadiem pārvalde sākusi sadarbības veidošanu ar uzņēmējiem, piesaistot arvien jaunus investorus Ventspils pilsētai. Līdz ar to brīvostas pārvalde palīdz investoriem apgūt Ventspils pilsētas brīvās zemju teritorijas un neizmantotās biroju telpas. Ja šobrīd faktiski jau var teikt, ka Ventspils ir ostas pilsēta ar ļoti tādu svarīgu rūpniecisko centru. Ja. Mēs rūpnieciskās izlaides ziņā faktiski esam trešajā vietā Latvijā no lielajām pilsētām. Tātad aicināt jebkuru uzņēmumu, kurš vēlas attīstīt savu ražošanu, teiksim, izmantot Ventspils priekšrocības. Tas ir ostāt šīs prāmu līnijas, kravas eksportam uz Rietumu Eiropu, Skandināviju, uz Vāciju, ir arī prāmas ar St. Peterburgu. Zemās nomas maksas, kādas ir Ventspilī šīm te industriālajām teritorijām noteiktas, un teiksim, Ventspils augsto tehnoloģiju parku atbalstu dažādu konsultāciju sniegšanā vai arī mūsu biznesa inkubātoru atbalstu, teiksim, jaundibinātajiem uzņēmumiem arī dažādu konsultāciju veidā. Sadarbojoties ar Latvijas investīciju un attīstības aģentūru, vēstniecībām un dažādu valstu rūpniecības un tirdzniecības kamerām, pārvalde galvenokārt veic rūpniecisko investoru piesaisti. Šeit kā veiksmīgu piemēru var minēt Ventspils augsto tehnoloģiju parku, kas zem viena jumta apvieno vairākus uzņēmējus un ražotājus, kas šodien ir gan labi darba devēji, gan nozīmīgi nodokļu maksātāji vietējā pašvaldībā. Par šādu uzņēmēju var kļūt tik viens labs biznesa idejas cilvēks ar perspektīvu un pārdomātu biznesa plānu. Cenšamies padarīt šo biznesa uzsākšanas procesu pēc iespējas vienkāršāku un ātrāk izdarām. Ir virkni uzņēmumi, kuri to ir izmantojuši un kuriem šī sadarbība ir arī, teiksim, patikusi un viņi arī teikuši, ka tas ir atvieglojis viņiem ienākt Ventspilī un uzsākt to biznesu Ventspilī. Sadarbības veidošana uzņēmējam ar Ventspils brīvostas pārvaldi sākas ar dialogu. Tas nozīmē, ka uzņēmējs ar savu ideju dodas uz pārvaldi un sarunu ceļā nonāk pie kopsaucēja, kas viņam ir nepieciešams savu biznesu uzsākšanai un ražošanas attīstībai. Vai tas ir tikai hobijs, vai arī zemes gabals ar ražošanas ēkām, pievedceļiem, elektrību un pārējo infrastruktūru. Nereti ražotnes izveidai piesaista brīvostas pārvaldes deleģētu projektu vadītāju. Taču ik viens sadarbības gadījums ir individuāls, piemēram, ražotnes būvniecībai var izmantot gan piesaistot Eiropas fondu līdzekļus, gan brīvostas pārvaldes finansējumu. Kad ražotne sākusi funkcionēt, pārvalde turpina uzturēt saikni ar šiem uzņēmējiem, sekojot konkrētā uzņēmēja attīstības tendencēm, darbinieku skaitam, ražošanas apjomiem un citiem rādītājiem. Lai Latvijas iedzīvotāji un Ventspils iedzīvotāji, lai mēs faktiski visi kļūtu bagātāki, mums ir vairāk jāpārdot, nekā mēs nopērkam. Un arī Ventspils mērķis ir faktiski saražot pilsētā vairāk, nekā pilsēta pati patērē. Un tāds arī ir viss šīs te rūpnieciskās attīstības vai Ventspils industrializācijas mērķis izveidot vietējo ražotāju bāzi, kas tad faktiski var izmantot Latvijas vai Ventspils priekšrocības, gan prāmju, gan nodokļu ziņā, gan arī pašvaldības atbalsta ziņā, lai saražotu šeit Latvijā vērtību un lai viņu varētu pārdot uz ārvalstīm. Ņemot vērā to, ka Ventspils augstskolā ir elektronikas nodaļa, kas sagatavo jaunos speciālistus darba tirgum, tad tuvākajā nākotnē vairāk tiek gaidīti Ventspilī ienākam tieši elektronikas nozares uzņēmēji. Arī metāla apstrādes un mašīnu būves attīstītāji šobrīd ir sarunu dialogu ar Ventspils brīvostas pārvaldi topa augšgalā.